Re, viss ēters ir te! Jelgavas novada Jaunpēterniekos pagājušās nedēļas nogales stiprais vējš, kādai ēkai daļai norāva jumtu, tāpēc 8 dzīvokļu iemītnieki spiesti mitināties pašvaldības ierādītajā viesnīcā. Būvinspektori Vētras papluinīto nāmu esot pārbaudījuši un pašvaldības sola, ka pēc defektu novēršanas iedzīvotāji tajā varēs atgriezties. Bažas vienīgi par to, vai šīs dienas vētra ēkai nenodarīs vēl lielākus postījumus. Jelgavas novada Jaunpēterniekos pie mājas, kam nedēļas nogalē spēcīgais vējš norāva daļu jumta, šorīt rosās strādnieki. Jumta paliek tiek šķirotas un krauts kaudzēs. Iedzīvotājiem ēkā uzturēties aizliegts, tāpēc tie trīs naktis pavadījuši Ozolniekos sporta centra viesnīcā un varēšot tur palikt, cik ilgi būs nepieciešams. Šobrīd tāda drošības sajūta, jo pateica, ka mājās varēsim atgriezties un līdz ar to zinām, ka mājas ir drošība un būs, kur atgriezties. Bet šodien arī sinoptiķi soli 30 metrus sekundē. Nav bail, ka tā jūsu puse arī neaiziet pa gaisu? Ir bail, jā. Jā, mums arī tā kā vakar brīdināja, ka ļoti iespējams, ka tā arī var notikt. Noraizējušies ir arī kaimiņu mājas iedzīvotāji, kuri bažījas, vai šodien prognozētā vēl spēcīgākā vētra atlūzis kopā ar atlikušo jumta daļu neienesīs viņu logos. Un bažas nav bez pamata. Jau piekdien spēcīgā viestuļa nests atlūzis no egļu mājas jumta sasniegušas arī kaimiņus. Nu, kā būs, tā mēs jau nekā nevaram. Mums arī paneļu vienīgais tas, kad te jau arī teica, kad te tā dilze dzīvo, jā. Kad nu, šī tāda starpiņa no, un būtu tas loks izsist. Ziemas laikā diez kas nav. Kā skaidro pašvaldībā, vēja nopostītajā jumta daļā esot uzklāts brezents, bet kaut ko nostiprināt šobrīd neesot iespējams. Cik es zinu, tā otra palikusī jumta daļa šobrīd ir tāda, kad viņa pirms gadiem 5 tika jau kaut kādā veidā stiprināta. Tur ir problēma līdzīgi bijis, ka kaut kāds stūris ir bijis atrauts un no vēja pacilāts, un šobrīd tas ir ar atsaitēm piesiets, un iespējams tāpēc arī tā otra daļa ir palikusi uz vietas, un varbūt paliks uz vietas arī šajā reizē, bet nu, to mēs redzēsim. Labā ziņa vismaz pagaidām esot tā, ka ēku jau piekdien apsekojuši eksperti un būvinspektori un iedzīvotāji varēšot ēkā atgriezties. Bet mājas konstrukcijas jau pēc būtības nav skārtas, tikai jumta daļa ir skārta. Līdz ar to tad novēršot šo bīstamību, tad tur varēs atgriezties. Bet, protams, skatāmies arī šobrīd kopā ar būvniecības ekspertiem, kādā veidā jums būtu atjaunojams, jo tas nebūs lēts prieks, tur faktiski viss jums ir jāatjauno. Jumta nomaiņa tiek lēsta vairāku 10 000 eiro apmērā, bet pašvaldībai pieder tikai 3 dzīvokļi no 8. Pagaidām iedzīvotāji par to gan vēl nedomājot, jo cerot, ka pašvaldība māju sakārtos, tā teikt uz kredīta. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.